Labrīt, dzīvības skatītāji! Šī rīta raidījums jums solās būt gana interesants kopā ar mums. Raidījuma otrajā daļā mana kolēģe Iveta runās par menopauzi ar savām studijas viešņām, bet mēs tūdaļ dosimies uz Kurzemes pusi, uz Kuldīgu, pie Kurzemes lauksaimniekiem un paviesosimies Vislatvijas mazpulku saietā. Tas ir notikums. Viņi ierodas no visas Latvijas un var būt priecīgi par doto iespēju satikties Vislatvijas mazpulku trešajā salidojumā. Pieteikušies ap 250 skolēnu, kuri ir mazpulku rindās. Šo iespēju piedāvā firma Amazone. Tās ideja ģenerators – valdes priekšsēdētāja Baiba Mikāla. Pasākuma atklāšanā viņa emocionāli atšifrēja mazpulku galveno simboli – četrlapu āboliņu. Nu, kas ir pati brīnišķīgākā dāvana? Nu, pati brīnišķīgākā dāvana, manuprāt, esam mēs viens otram. Un jūs esat brīnišķīga dāvana šodien mums. Un esat brīnišķīgi caur savām vērtībām, caur to simbolu, kas jums ir, un caur to vēstījumu, ko pauž jūsu simbols. Tas, ka vērtība jums ir prāts, kurš ir skaidrs un tīrs. Tas, ka vērtība jums ir sirds, kas ir godīga un kvēla. Tas, ka vērtība jums ir rokas, ar kurām kopt šo zemi. Un vērtība jums ir veselība, gan garīgā, gan fiziskā. Cilvēks kā harmoniska būtne, kurš var rūpēties par šo Latvijas zemi. Vai tā nav brīnišķīga dāvana mums šodien visiem, ko jūs atvedat? Atvedat šo vēstījumu. Tas ir cildens un liels. Darbs jau ir dzīves mērauka. Un darbs cilvēku nesabojā, bet cilvēks darbu gan var sabojāt, ja viņš to dara bez mīlestības, bez atbildības sajūtas. Es domāju, ka jums visiem tā ir tik daudz, ka jūsu darītie darbi droši vien vienmēr būs rakstāmi ar lielo burtu. Mēs īpaši šodien gribam sveikt un aicināt šeit par šo vērtību saglabāšanu, par to kopšanu, bērnu motivēšanu, piedalīties mazpulku kustībā. Mēs gribam šodien sveikt skolotāju Vigru Leismani. Pašmāju Paduras mazpulku vadītāja Vigra Leismane zina izskaidrot šī salidojuma pirmsākumu. Sākās viss ar to, ka Amazon mums ir Paduras mazpulkam uzdāvinājis zemi. Un, lai tā popularizētu šo ideju tālāk, mēs organizējam mazpulku salidojumus. Zemi mēs regulāri apstrādājam jau trešo gadu, un zemi audzējam dārzeņus, ekoloģiski tīrus bez ķimikālijām, izaudzēto noziedojam Kuldīgas diakonijas centra zupas virtuvei. Bērni katru trešdienu visu vasaru nāk ravē dārzu, audzē bietes, burkānus, pupas, sīpolus, garšaugus. Vienu daļu pārdodam arī Hercoga Jākaba tirgū, lai nopelnītu sev biedru naudu. Bet lai to visu un vēl daudz ko citu laukos spētu izdarīt, vajadzīgas dažādas prasmes. Tās salidojuma dienā jautrā noskaņojumā pirms ministra ierašanās devās pārbaudīt 17 mazpulki, kuri tika sadalīti 22 komandās. Jāsameklē 10 atšķirīgi kontrolpunkti, kas izvietoti 4 km garumā. Pirmais – jārāda mehāniķa talants. Kam noder atjautība skrūvi skrūvēšanā? Dienā noderīgi tā būtu jebkuram, kas nodarbojas ar tehniku, lauksaimniecībā, kas mašīnas skrūvē. Un arī ikdienā mājā noderēs šīs bērniem noderēs roka veiklība, kur saskrūvēt skrūvītes vai tikai trenēties kā mazākiem. Tāpat kā Lego kucīšu samontēt un atrast vajadzīgās detaļas un samontēt kopā. Šī skrūvītes mašīna nāk visām gan traktoriem, gan vieglajām mašīnām, gan kravas mašīnām, arī kuģiem. Protams, gan nāk viss tas sarežģītāks, nāk viss elektronikas un gudri sakot mehatronika, kā tagad jau nav vairāk tikai mehānicis vai elektriķis, tas viss nāk kopā. Tā kā, nu, tehnika nāk sarežģīt un nepietiek tikai atrast vajadzīgo skrūvītes saskrūvēt. Tev ir jāprot arī atrast vadu galus salikt kopā. Jo viss jaunā tehnika ir pietiekoši sarežģīta, lai to visu saprastu. Būs labiem meistriem vienmēr darbs.
Meistari vajadzīgi arī labības un graudu atpazīšanā, veiklībā, gudru jautājumu un atbilžu skaidrošanā un pat dziedāšanā. Kad esam mēģinājuši noķert dažas no 22 komandām atsevišķos kontrolpunktos, sastopam 11. Komandu – Lutriņu mazpulku, kas ekspedīciju 10 kontrolpunktos pabeidzis pirmais. Apmierināt? Ļoti! Kas puišiem vislabāk patika? Tādas sacensības ar visu kaut ko? Man patika tagad buda. Tagad tas pudeles šāvākšu. Tur no fizikas kaut kas. Kas vēl patika? Riteņbraukšana, kur ar riteņiem braukāja apkārt konsiem. Oho! Un kas tev patika? Man patika šķirot pupiņas. Man interesē tehnika. Simbols mazpulkiem. Kādam jābūt mazpulkam? Četra ābola lapa. Sirds, prāts, darbs, veselība. Tev tas ir? Jā. Tad ilgi gaidītais brīdis klāt – tikšanās ar zemkopības ministru Jāni Dūklavu. Mazpulkas bērniem un jauniešiem dod iespēju izprast ražošanas ķēdes, pamatus un principus. Kā piena glāze uz brokastu galda sākas, te laukos, ganībās un kūtīs. Kāds būtu galvenais mazpulcēna uzdevums? Kopumā jau tas arī ir mazpulku uzdevums – iepazīties ar šo lauku dzīvi, iepazīties vienam ar otru un iemācīties komunicēt, kopā strādāt. Tā kā šobrīd mazpulku kustība ar katru brīdi, manuprāt, kļūst tikai plašāka un stiprāka. Protams, ļoti liels paldies pedagogiem, kas to dara, kas to organizē, jo pretējā gadījumā jau tas nebūtu iespējams. Tas ir ļoti labs paraugs, kā lielās kompānijas varētu atbalstīt mazpulkus tieši no finansiālā, nu varbūt arī tā kā Baibas kundze šeit, protams, viņa arī varētu būt tāda laba krustmāmiņa mazpulkiem, jo viņi arī ar savu sirds siltumu, ar savu deksmi aizrauj cilvēkus, ne tikai mazus, arī lielus. Nu, tas ir tāds atsevišķs gadījums, es tādus ļoti daudz Latvijā nezinu, bet šeit tiešām tas tā ir un man ļoti liels prieks, ka viņi to dara. Turpinājumā esat plānojis tikties ar zemniekiem? Jā, nu tā ir pavisam cita saruna. Tur jau mēs runāsim par lauku. Dažādām programmām runāsim par tiem jautājumiem, ko varbūt viņi šobrīd redz no kopējās lauksniecības politikas jomas, kas viņiem liekas, ka tur ir varbūt jāpamaina, varbūt jāuzlabo. Nu, un kā viņi redz vispār platību maksājumu jaunās schēmas un vispārējo. Nu, tā būs profesionāla saruna, tas vairs nav saruna ar bērniem, par nākotni, par viņu darbiņiem. Profesionāļiem profesionāļu sarunas, bet bērniem pa to laiku vēl brīvais lidojums. Tas jau iezīmē vasaras sākumu, ar garda drūs saldējumu, ar nedzirdētām pulsa efekta mūzikas skaņām. Bet varam tikai minēt, cik brīva būs vasara lauku bērniem, jo parasti tad laukos sākas karstākais darba laiks. Es pati esmu piedzimusi, uzaugusi šajā zemē. Un es esmu to savu laiku, kad es esmu aktīva un kad es varu strādāt, es esmu veltījusi tam, lai būtu tā vieta, kurā es dzīvoju, sakoptu, lai būtu mazliet vairāk kaut kas sakopts. Un ir ārkārtīgi svarīga tā pēctecība. Un tad lai ir arī nākamās paudzes, kas nāks pēc mums, un lai viņš šeit paliktu un lai viņš gribētu šeit būt. Un es uzskatu, ka tā ir ļoti nopietna mūsu atbildība šobrīd parādīt savu attieksmi, ka mums viņi ir svarīgi šādā veidā, kad lūk mēs iedodam zemi, ka mēs strādājam, mēs palīdzam apstrādāt. Un kad šādā veidā mēs parādām savu attieksmi, ka šie jaunie cilvēki ir svarīgi, svarīgi mums, svarīgi šai paaudzei, kura šobrīd var būt ietekmē un nosaka kaut kādas lietas šajā valstī. Mums ir brīnišķīga zeme, mums ir, redziet, cik daudz lauku, kas vēl būtu jāapstrādā, par kuros vēl būtu jāstrādā. Šie te cilvēki, šie mazpulcēni, tā ir viena daļa no tiem, kas nākotnē viņus apkops, apstrādās. Un jābūt ir, tiem laukiem ir jābūt sirdī. Katram vecumam ir savs skaistums.
Menopauze ir periods, kad notiek būtiskas izmaiņas sievietes organismā. Ir jau labi, ja varam to baudīt ar sievišķīgu šarmu un prieku, bet dzīvē nevienmēr tā notiek. Kā varam to ietekmēt? Par to arī šodien diskutēsim mūsu studijas sarunās ar maniem studijas viesiem. Menopauze tātad ir pilnīgi dabisks process un tas skar katru sievieti, bet kā sagatavoties tam, lai nebūtu nepatīkama pārsteiguma? Dakter, kas notiek mūsu organismā menopauzes laikā? Nu, menopauze ir kārtējais dzīves nu, tāds pārvērtības, kā klimaks, ja menopauze, ko cilvēki vairāk zina, klimaks tomēr. Tas ir atkal kārtējais pārējais laiks, kad beidzās sievietē reproduktīvā funkcija. Un tas vienīgais faktiski, kas ir, tas ir sieviete vairs nevar dzemdēt bērnus. Viss pārējās izpausmes, ko tautā tik ļoti baidās no tām, tās nāk līdzi, tāpēc, ka estrogēna hormons ir tas, kas pietrūkst, un tad rodas arī vēl citi traucējumi. Runājot par formām, bailes arī ir no tā, ka mainās mums formas citreiz. Vai tas ir tiešām, ka jābūt stereotipiski, ka sievietes paliek apaļākas? Vai tas tā ir? Pirmkārt, dalīsim divas lietas. Tā ir aptaukošanās un sievietes paliek apaļākas. Bet tas, ka sieviete paliek apaļāk, tā būtībā ir organisma aizsarga reakcija. Jo šis estrogēna hormons, par ko mēs runājam, kas izraisa menopauzes traucējums, tas uzkrājas arī zemādas taukšūnās. Un tām sievietēm, kuras tos savus taukus ir nu nodzinušas līdz ārprātam, galīgi un galīgi nemaz, tad tām arī šī menopauze notiek smagāk, jo šis estrogēna hormons ir vajadzīgs un daba ir tā sieviete iekārtojis, ka viņas formas kļūst apaļīgākas. Es nerunāju par esnumu, es runāju tikai par nopaļotām formām. Un otrs uzturs, jo, protams, iesākoties menopauzei, vielmaiņa kļūst lēnāka, tātad un aktivitātes ar samazinās, un tātad ir jādomā par to, ko mēs ēdam un cik mēs ēdam. Jo nevarēs tikpat cik pusauģu gados, ka viss tika iztērēts un vēl pietrūk. Par karstumviļņiem. Kā no tiem izvērīties un ko tas nozīmē? Karstumviļņi, tas arī saistīts ar estrogēna hormonu trūkumu, un tas ir saistīts ar termoregulācijas centru. Faktiski šis centrs dod nepareizi informāciju, un organisms reaģē nepareizi, kad ir mainīta it kā organisma temperatūra, kaut gan īstenībā viss ir kārtībā. Bet karstumviļņiem izvairīties tieši nevar, bet sieviete var sev palīdzēt atkal. Tātad, lietojot nomierinošus līdzekļus, nomierinošus tējus un atkal nesatraucoties. Bieži ir dzirdēts par hormonu terapijām. Kā ir tāds pretrunīgs priekšstats? Vai tiešām tas ir noteikti būtu jāsāk ar hormonu terapijām, vai tas tomēr nav tik svarīgi? Nu, es vienmēr saviem pacientiem jautāju, kas un vienmēr šī attieksme ir negatīva. Nē, nekādā gadījumā hormonus. Un tad es pajautāju, bet par kādiem hormoniem jūs runājat? Un bieži vien ir tā, ka cilvēki zina tikai vārdu hormonus. Bet aizmirst, ka organismā ir ļoti daudz un dažādi hormoni. Mēs nevaram visus likt vienā groziņā hormonus kā tāds. Bet hormonu terapija, mēs runājam par sievišķo hormonu aizstājai terapiju, tas ir pēdējais līdzeklis, ko lieto tad, ja nekas nepalīdz. Un hormonu terapijai vienīgā indikācija ir tad, ja ir neciešam šie karstumviļņi, nervozitāte, kas samazina sievietes dzīves kvalitāti. Un tikai un vienīgi, bet nevis skaistuma profilaksē, kā bija tas agrāk. Varbūt Gita ir kādas idejas. Kā šo jau gatavoties, lai menopauzē nebūtu šī diskomforta sajūtas? No, es varu savukārt stāstīt kā Vitabiotikas pārstāve par tādu produktu kā Menopace. Tātad šis produkts ir viens no pirmajiem kompānijas Vitabiotikas izstrādātajiem produktiem. Un Vitabiotikas pagājušajā gadā nosvinēja 40 gadu jubileju. Tā kā tas jau nav nekas nekāds jaunums, Menopace. Tas ir 21 uzturviela, kas ir ļoti nepieciešama sievietei pārējais laikā. Tajā ir iekļauti gan vitamīni, gan minerālvielas un arī augu valsts estrogēni.
Nu, ja mēs skatāmies tieši pēc sastāvu, tātad kas tur būtu svarīgs? Nu, vitamīns C. Ja, tas ir tātad gan imūnsistēmai svarīgs, gan arī piedalās ādas elasticitātes noteikšanā, kolagēna sintēzē, vitamīns E un dažādi mikroelementi, kas nosaka sirds asinsvadu sistēmas veselību, kas var palīdzēt uzturēt veselu. Vitamīns D un magnīs, kas tātad palīdz uzturēt kaulu veselību, kas arī šajā dzīves posmā ir ļoti svarīga. Protams, klāt tātad šie sojas izoflavonīdi. Ja mēs skatāmies austrumu sievietes, tad izrādās, ka viņām šis pārejas posms norit ievērojami vieglāk. Un kāpēc? Kā izrādās, viens no tādiem būtiskiem faktoriem, austrumu sievietes daudz vairāk ēda sojas produktus. Un tāpēc viņām tas viss norit daudz vieglāk. Šie ir tie dabiskie estrogēni, saprotu? Nu, augu valsts estrogēni, jā. Viņu molekula ir līdzīga, nebūt ne tāda pati, bet līdzīga kā sievietes estrogēniem. Un ar šiem augvalsts fitoestrogēniem mēs varam mazliet it kā organismu tā kā apmānīt, bet simptomātika tas noteikti mazina. Tad Vitabiotics ir gājis solis priekšu vēl un pēc menopēs ir izstrādājis produktu, ko sauc par menopēs plus. Tas sastāv tikai no divām daļām. Tas ir parastais menopēs, ko atradīs katrs cilvēks iepakojumā, menopēs iepakojumā, un vēl klāt būs divi blisterīši ar tā saucamajām botāniskajām tabletēm. Kas ir botāniskās tabletes sastāvā? Pirmkārt, tā būs lielāka deva šo sojas izoflavonīdu. Tad tur būs klāt salvijas ekstrakts, zaļās tējas ekstrakts, kas kalpos kā antioksidants, un arī vēl klāt linsēklu lignāni. Tātad arī šie fitoestrogēni, bet skaidrojums varētu būt tāds, ka pēc šī menopēzes plus varētu būt ātrāks efekts, jo to nosaka lignānu un izoflavonu farmakokinētiskās īpašība atšķirība. Izoflavona uzsūcas vai absorbējas ātrāk un lignāni lēnāk. Līdz ar to ir iespējama tāda simptomu mazināšana visas diennakts laikā. Daktar, kā jūs varētu komentēt šīs sastāvdaļas? Es esmu tikai par to, jo, kā jau mēs runājam, hormonu terapija, tas ir pēdējais līdzeklis, ko mēs lietojam, kad nekas cits nelīdz. Bet ne jau vienmēr menopauzes izpausmes ir smagas ar lieliem karstumiem, ar lielu nervos, tādu bezmiegiem. Bet nedaudzīgs ir, un tādā gadījumā ļoti labi palīdz šie preparāti. Šie preparāti tiešām ir iesakams sievietēm, un viņi arī reāli palīdz, jo atsauksmes no pacientiem patiesi ir labas. Runājot par seksualitāti, arī te es esmu dzirdējis dažādas viedokļas, ka citām sievietēm tieši ap 40 gadiem atvarās šī seksuālā aktivitāte un prieks un baudīšana. Kā jūs varētu komentēt? Redzi, sievietes visu mūžu baidās no nevēlamas grūtniecības. Un tad, kad viņām sākas jau menopauze, ka viņas zina, ka tā grūtniecība vairs nav iespējama, tad arī droši var nodarboties ar seksu un neušie uztraukumu. Un atkal, ir viena daļa sievieša, kas uzskata, vai man jau 45 gadi, ko no es manā vecumā vairs. Un tieši arī tāpēc bieži vien jūk šīs pāru attiecības, ka sieviete sevi ir norakstījusi, bet būtībā tas ir gluži nepareizi, jo turpinot aktīvi dzīvot dzimumu dzīvi, arī sieviete sevi uztur formā, un atkal visas šīs vēlmes nāk no smadzenēm. Tas nav saistīts ar dzemdu un olnīca darbību. Un ja sieviete jo ilgāk, kad viņa dzīvos dzimumu dzīvi, jo viņa arī ilgāk labi jutīsies. Ko mēs varētu varbūt skatītājām novēlēt? Ko jūs varētu apkopojot mūsu sarunu teikt? Es gribu novēlēt sievietēm arī šajā dzīves posmā uztvert to ar interesi. Kā ar kaut ko jaunu un izbaudīt to, ja? Jo tas līdz šim vēl nekad nav bijis, un pēc tam arī tas vairs nebūs. Un skatīties uz to pozitīvi, ar smaidu uz lūpām un augstu paceltu galvu, ka nekas nav beidzies, vēl tik ļoti daudz, kas ir priekšā, un tik daudz, ko mēs varam padarīt. Jo katru reizi mēs varam piedzīvot kaut ko jaunu.